Šis nav mirklis, kad Ukraina ir visvājākajā pozīcijā. Tas brīdis bija 25. Februārī pirms diviem gadiem. Tā šodien tiekoties ar žurnālistiem paziņoja Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Tomēr viņš atzīst, šis mirklis ir smags un grūts. Gandrīz 2 stundu garā sarunā Zelenskis gan atklāja, ka 2 gados bojā gājis 31 tūkstots Ukrainas karavīru, gan runāja par to, kas gaidāms nākotnē. Klāt bija arī Latvijas televīzija kolēģis Gints Amoliņš, un viņš mums pievienojas tiešraidē. Labvakar, Gint, kādi tavprāt bija galvenie akcenti šajā garajā žurnālistu sarunā ar Zelenski? Labvakar, labvakar skatītāji. Droši vien galvenie akcenti bija, jā, Zelenskis, Ukrainas prezidents, neslēp to, ka Ukraina šobrīd atrodas grūtā un smagā situācijā, konkrēti runājot militārajā frontē. Tu jau pieminēji arī to, ka viņš gan atzina, ka tas grūtākais brīdis bija tiešām pirms 2 gadiem, tobrīd šobrīd situācija frontē nav pats spožākā. Tomēr viņš arī norādīja, ka Ukrainai ir plāns, kā turpināt, kā rīkoties tālāk nākamajos mēnešos. Viņam tika arī jautāts par to, vai viņš būtu gatavs runāt ar Krievijas prezidentu Vladimiru Putinu, uz ko Zelenskis atbildēja, ka nav jēgas runāt ar kurlajiem. Kaut gan vienlaiks viņš arī atzina, ka rietumos joprojām ir valstu līderi, kas baidās no tā, ka Krievija varētu tikt sakaut šajā karā, kas varētu arī daļai izskaidrot jautājumus par bruņojumu piegādēm. Tāpat Zelenskim tika jautāts, vai viņš paceltu telefona klausuli, ja viņam nakts vidū piezvanītu Putins. Paklausīsimies viņa atbildi. Viņam tak nav mobilā, viņš man nepiezvanīs. Bet es ar 17. Gada telegrāfu apieties nemāku. Viņš man nezvanīs, viņš negrib beigt šo karu. Kā jau minēju, Ukrainas prezidents teica, ka Ukrainai ir plāns, kā rīkoties nākamajos mēnešos, nestoties uz to, ka bruņojumu piegādēm ir problēmas. Piemēram, Ukrainas aizsardzības ministri šodien atzina arī, ka 50% puse no bruņojumu piegādēm nonāk Ukrainā ar kavēšanos. Viņam, mēs Latvijas televīzija, mums arī bija iespēja uzdot jautājumu Ukrainas prezidentam. Mēs jautājam par to, kā viņš redz, ņemot vērā esošo situāciju, un, protams, ir daudz mainīgo, bet kā viņš redz, kā varētu izskatīties situācija Ukrainā šī gada beigās, kā varētu izskatīties gada beigas. Paklausīsimies. Ďakujem vam za zapytanie. Paldies par jautājumu. Nākamie mēneši būs grūti, jo ASV, kurām ir ietekme uz dažām valstīm, Eiropu ieskaitot, ir nestabilitāte. Tiesa Eiropas Savienībā ar savu atbalstu ir pierādījusi, ka spēja būt līdere. Mums būs grūti martā, aprīlī. Mēs iesim cauri dažādām grūtībām, politiskajam, finansiālajam spiedienam. Vasaras sākumā vai māja beigās Krievija gatavosies pretuzbrukumam, ja varēs. Mēs, protams, arī tam gatavosimies. Gatavosimies cīņai. Uzbrukums, ko Krievija sāk 8. oktobrī, nav nesis nekādus rezultātus. Mēs no savas puses gatavosim rīcības plānu un sekosim tam. Lūzuma punkts būs ASV prezidenta vēlēšanas, un pēc tam mēs sapratīsim, kas būs tālāk. Bet es ceru, ka mēs varēsim sarīkot pirmo samitu un sagatavot dokumentu visai pasaulē, kas palīdzēs novest šo karu pie beigām, tādām, kas noslēgsies ar taisnīgu mieru mums, visai Ukrainai. Kā šis gads varētu izskatīties un beigties, kā jūs vaicājāt, tas būs atkarīgs no daudzām lietām. Es jums minēšu vienu piemēru – pretgaisa aizsardzības sistēmas. Ja Ukrainai šodien būtu, un tas ir tikai viens piemērs, un jūs sapratīsiet, kā tas darbojas, ja Ukrainai būtu 10 patriotu sistēmas Ukrainas centrālajiem industriālajiem objektiem, neteikšu kuriem, jūs jau tā sapratīsiet, un ja mēs šīs sistēmas varētu pievest tuvāk frontes līnijai, viņi netuvotos, viņi atkāptos, mēs būtu salauzuši viņu aizsardzības līnijas un būtu devušies uz priekšu. 10 patrioti. Tie kardināli mainītu situāciju. Es jums minēju vienu piemēru, un ticiet man, ir 2 vai 3 šādi patrioti, un tās būtu Krievijas aizsardzības beigas. Un tagad jautājums, kāpēc Ukrainā tā nav? Tas nozīmē, ka ne visiem tas ir vajadzīgs. Diemžēl ne viss ir iespējams, vai arī tas nozīmē, ka viss ir priekšā. Viss. Un no tā ir atkarīgas šī gada beigas.
Lūk, tā prezidents Zelenskis sacīja žurnālistiem, bet 2024. Gads bija, var teikt, atslēgas vārds arī konferencē, kas norisinājās visu dienu. Ukraina 2024. Gads par ceļu uz priekšu par to, kas gaidāms šajā gadā. Kādas atziņas izskanēja konferencē? Jā, tiešām pirms Ukrainas prezidenta preses konferences visu dienu tajā pašā telpā notika konferences, kurā piedalījās Ukrainas augstākās amatpersonas arī, kas gan reflektēja par to, kā ir pagājuši šie divi gadi, kādas mācības ir gūtas un kas nepieciešams nākamajos mēnešos, lai Ukraina izturētu Krievijas spiedienu. Protams, bija daudzi aspekti, bet viens no aspektiem bija arī Ukrainas militāro spēju stiprināšana, pašu ražošana, it īpaši uzsvars uz droniem. Mēs esam arī redzējuši ziņās, ir bijis ļoti bieži, ka droni, protams, tiek izmantoti pašā frontē, bet arī dodot triecienus pa mērķiem, objektiem Krievijas federācijas teritorijā. Un arī diezgan veiksmīgi mums arī izdevās pārmīt pāris vārdus ar Ukrainas izlūkošanas, ārējās izlūkošanas dienesta vadītāju Budanovu kungu, kurš tostarp ir bijis iesaistīts šo te uzbrukumu plānošanā. Viņš norādīja, ka tieši šogad turpināsies, gan lai grautu Krievijas militāro potenciālu, gan arī Krievijas ekonomisko potenciālu, no kā tiek savukārt barots, protams, militārais potenciāls. Paklausīsimies. Pa Krieviju jau tagad notiek ne mazums drona triecienu, un jo vairāk mūsu aizsardzības rūpniecība audzēs ražošanas tempus, jo vairāk būs triecienu. Ukrainai svarīgākais ir ātrums un reakcija. Tā bija viena no atziņām, kas izskanēja šodienas konferencē. Protams, spēja ātri reaģēt, lai stātos pretim šajā te asimetriskajā karā patiesībā pret Krieviju, kurā ir pietiekami liels pārspēks frontē.